Jums nav kāds partijas piedāvājums, ka būs tādies neko? To mēs jau netaisim kamēr priekšā. Ā, labi. Man ir, man tāds partija aicināja par savu seju. Man aicināja par dienu tiltus. Jo kā viens vairs nav, es reku tev atbildu. Tas ir tāds sejas. Vec biedrs, ar apšvacis. Man būs ājas lūdzu to mašīnu aizdzīt līdz ainažiem. Kalvini. Džeksons, Kalvini, tu tāds fifīgs, Džeksons. Mēs būsim aizdzin. Atpakaļ kaut kā tiksim. Normāli. Ar policiju atvedīt atpakaļ nebija notā. Vienreiz no klases vakara metikā mājās, nu tur mums aizvest, aizvedu spirti kaut kādu. Iemiet, bet atpakaļ no metikā mēs izsaucām otro policiju un viss sagām malīkšanu. Mēs braucām ar to melno Bertu milicijas pēc pērkona koncerta un normāli aizvedu visus arī. Davai, es nolasīšu, nu, es davai. Pēc tam to nekomentēšu. Tu distancējies no tā. Tikai nē, arī kas rakstīts. Bet, Kalniņ, kad tu pēdējo lasīt? Wir geben alles um die Nachtfrage an zu kurbelin. Mhm. Mhm. Un tagad sīkāk. Berlīns iedzīvotājs iedzīvotājs šonedēļ pārsteidz skats pie pilsētas lielākā tirzniecības centra, kur uzstādīts 100 kvadrātmetru liels attēls ar Vācijas kancleri Angela Merkel tērtu violetā apakšveļā. Ziņo ārzem mediju, viņi grib nomainīt veco apakšveļu. Tas ir 100 kvadrātmetru, tas ir lielāks nekā mans dzīvoklis pārdāvās. Bet es uzskatu, kāpēc tas kantors necēja nekādu traci, nu tas Merkels kantors. Viņi izliekās, ka nav. Tā plakāta. Ka nav viņa? Jo Merkel ir bez apakšveļas ar lūdzu. Nē, es domāju, ka viņa tāpēc, ka tas tā Merkel ir patīk tas plakāts. Jo man ir šitādi mākslinieks uzzīmēts. Es tevi kokī, lai es tā? Baiba senvērs nezīmē, tagad fotografē visus plakātus. Es domāju, ka viņa bišķi savādāk izskatās izģērbušies. Zem tās klēdzi, jā? Varbūt kostīma. Ne. Nu, kaut kādu uzaicinātu mākslinieks, lai gleznotēju, varbūt tādu, tu kādu akciju uztaisītu? Nē, kā es tam sakars ar mani? Man neviens tu neņems pati sev uz apeņu reklāmu. Apeņīts, bet ņem. Tādi laiki. Nē, ja man šodien piedāvātu iet reklamēt par normālu naudu, protams, nevis bārterī, es teicu, ok, sevi varat izmantot, bet to korpusu. Kā korpusu gribētu? Valkara. To korpusu no vecajiem krājiem. Gribētu Ines Vaidens? Šito pašu! Ines Vaidens korpusu varbūt vai kur gribētu? Kādu korpusu tu gribētu vai? Ines Vaidens. Tu jau Pegas sonāk. Jā, mainam tēmā skaidrs, jā. Tas korpus tak jau pa Eiropu nodragās. Joki par cūku gripu maksā. Darbu čehu žurnālistam. Uh-huh. Žurnālists ir parukšķējis ēterā, un viņš ir atlaists no darba. Bet šitas tur bija baigi nežēlīgi. Šitas baigi iepatnēja. Kāpēc te jālaiž žurnālists? Vai ka viņš kaut kā ļauni jūkoja tā? Visi ir sēt. Es zinu, kā viņš jūkojas? Jā? Iedomājies, ka, teiksim, viņiem darbā ir, nu, karnevāls, un nedrīkst neviens cūkas masku likt. Žēl, ka cūkas maskas iziet no apri. Viņš bez tās rukšķiešanas kaut ko citu vēl darīt. Es visu laiku gāju uz karnevāliem bez maskām. Tagad jau viss tā, cūkas nevar iesi. Maskā uz karnevāliem. Bez maskā. Tagad tev būs jāiet ar masku. Tagad jau būs jāsāk vilkt maskas uz karnevāliem. Jo cūkas tērpā nevar iet, jā? Nu jā, paštēlā. Mēs varētu pārēt vienkārši uz to, ka cūku gribas dēļ meksikāņu seriālos aizliegts ir skūpstīties. Tāpēc ir tāda, ka dokumenta vietās, kur tā skūpstīšanās ir neiespējama. Nē, ka mīliens otru, bet nedabojams kopā. Nu, netiek klāt, jā? Ja? Manu versiju jums labāk nezināt. Vai arī galvenajām varonīm ir drausmīgs karijs? Karijs? Kā ir ārku muķārā? Nu, nevar lūpas aiztaisīt. It's kā Forš Džeks, jā? Bet karijs tāds, bet tā kā pat gribētams nevar nobučot. Un tā to sižet pārvērš. Tā kā viņi seja to, jo es viņiem tu karijs sabirušu pojā. Un skūpsta vietā, mēs jau runājam rādijā. Krata roku vienkārši. Tā stiprāt. Nu, ar aizstāt. Kaut kāds muļķis ir izdomājis, ka jābučojas. Var taču kratīt roku, ja gribas. Malkais teica, ka var nodublēt. Un nodublētājs ir aiz kāda zikā, ka nu, kaujās tu tur kaut ko sīt. Ar te tāds, ka tā tikai saliek galvu filmē no muguru puses. Par to čeku žurnālistu, kurš tur atlaist no darba. Jā, pagaidām. Zikas ir atlaist no darba.
Nacionālās radio un televīzijas padomes viens ļoti svarīgs amats. Puķhopis. Viņiem bija amats puķhopis. Līgumā iekšā rakstīts puķu rasināšana. Mēslošana. Mēslošana. Atmirušo audu aizvākšana. Tev Latvijas radio un televīzijas padomu baigi zaļi domā visu laiku. Viņš pamēja, ka tikai es nevaru padomāt, man šis bišķi jāsagarmoja. Kuram bija tas stāsts, pamēdot bišķi tematu, plānu pārējot par to, ka kaut kā jāizstrīk kaut kāda nauda, lai paaugstinātu komfortu birokrātiem. Ā, tas ir liels virsraksts. Varreče! Baigi nolēs, jā. Tātad arī vienmēr sakot, ministru kabinets, nu tagad mums atkal nolēma piešķirt atkal valūtas fondu. 50 miljonus dod. Dos. Dos, dos jā, tomēr dos. 50 miljonus, jā. Bet es jau no miljardu. A, kas ko neiedo? Nu, dos ar šitiem. Labi. Sāk drot pa druskā, lai redz, kas notiek. Pirmā daļa jau ir sāk iztērēt, gandrīz vai. Tātad 5,6 miljonu Latvijas naudas savienības fondu. Tātad 5,6 miljonus no tās naudas, ko mums iedeva. Nolēma tērēt ierēķņu komforta paaugstināšanai. Pareizi. Pats galvenais tas tā, nu tāds, kā pats tiek minēts, nevis tā, eju, kur tā nauda? Bet, kad visi runātu, ka vajag tā kaut kā izdomāt, kā to naudu, nu tā, nu vismaz tā formāli, nu, iedzīgāk iztērēt, nu kādām ierēķņiem, tāpēc viņiem jātiek vaļā, pēc izpēc, a šie saka, jā, tāpēc jau mēs arī to nav tur. Mēs daudzus atlaidīsim, daudzus goda vārds atlaidīsim. Bet ar šiku. Bet pirms tam mums taču vajag izvērtēt, kurus vajag atlaist un kurus nē. A, kas tos izvērtēs? Jārī, ko ir šitie te teambuildingi? A, tie ir tak maksā. Kāpēc? Bet man stāja teambuildingi, viņš ir pa velti neies. Man arī, lai man nosiet, es pa velti ierēģiņiem teambuildingu netaisīt. Klausies, bet uztaisam kaut kādu sarakstu, ko viņiem vajag komfortam. Nu, es tiksim ierosinu. Nu, teambuildingu. Ok, teambuildings. Džakūzī vajag? Nu, tas ir vecs jau. Valmieras! Piedod, jā, nu, ko tad labi džakūzi, bet atkal, kāpēc? Es gribu labi Valmieras ierēģinājumi džakūzi, jā. Tu džakūzi jūties labi? Es esmu trīsreiz mūžā bijis, un es domāju, ka viņi jūtās labi. Tu viens esi bijis džakūzi? Pamēģini jauktā tipa kompāniju. Jauktā tipa kompāniju? Ar dažādiem dzīvēm. Tā nav jauktā tipa kompāniju. Labi džakūzi, kas vēl, kas vēl? Džakūzi. Jā, nu, kas vēl? Pentalgīmu. Amidopirīna. Nu, zāles, lai jūs. Amidopirīns. Amidopirīns, labi, kas vēl vajadzīgs viņiem ir. Nu, tā mojot, ko? Kas tas tās? Čapsiks. Mojē, vai kā viņš mojot. Mojē, labi, mojē. Cik pudeles vajag mojēt? Nu, teiksim, visu. Kastes pudeles. Uz pūrnu tu rēķini. Uz džakūzi rēķini. Džakūzi ir mojē. 200 tūkstoši darbinieki. 200 tūkstoši darbiniekiem, teiksim, ok, džakūzi. Uztaisam tādu tabalu. 200 tūkstoši. Viņš jau tā izsakot. Vienā džakūzi ieiet 6 ierēģi, ja? Vienā džakūzi ieiet 6 ierēģi. Tātad viņiem vajag, cik vajag, nu, litrus mojēt. Vienu furgonu. Reķini, ja paliks pāri izdzers pēc tam. Ok, es reķinu baigātu, mums vajag 300 džakūzī pildītas ar mojiet šampanieti. Tas nozīmē, ka 300 šampaniešu furgonus, lai džakūzī atlaistu visus ierēģus. Fonā stīgu kvartets. Tas ir šikīs. Tas jau ir pa daudz. Pa daudz, jā. Nē, nē, nē. Kvartets bez stīgām. Varbūt kvartets bez stīgām vajag. Pūtēji. Tie, kas kapus, tie arī pūš pie džakūzi. Tad mēs jau nezinām, kas ierēģiņiem pa īstam ir vajadzīgs. Vajadzētu uztaisīt apdāvus. Bet mums gan, teiksim, ja kāds normāls cilvēks atnāk, nu pieņemsim kukulis, ja? Kundars. Nu, viņš zina. Nu, viņš zina, kas ir Rīgas domas, jā, viņš? Nu, viņš ir varētājs, jā. Viņš atnāk un pasaka tā. Jums parādīt to savu sarakstu, kas jums liekas, kas ir komforts. Viņš izlaka tā, tā, tā. Un to viņš zina, kā jums viss ir aizlaists. Jūs taču īsti neziniet, kas ir... Kas ir reāls komforts. Kas normāli cilvēku komforts.